Sveiks, Keiz. Garām iedams nolēmu palūkoties, kā tev klājas. Paldies. Tev pašreiz atpūta? Jā, vēl dažas minūtes. Interesanti, ko par visu šito aparatūru teikt vecais. Keiz, padomāsim kopā. Mēs taču vienmēr esam bijuši atklāti viens pret otru. Jā, vienmēr. Paklau, veco zēnu. Tev vajadzētu pāriet citā darbā. Un varbūt pat uz ilgāku laiku. Vai vispār aiziet no lidostas pavisam? To tev man Natālija iestāstījusi. Natālija ir gudra sieva, Keiz. Ar sievu tevi ir laimējies. Keiz, es nekad neesmu tev to jautājis. Bet vai tu izstāstīji man visu, kas toreiz notika Līdzbergā? Katastrofas laikā. Vai nebija kaut kas tāds, ko tu man nepateici? Esi klausies? Jā, klausos. Tad tu dien Līdzbergā tam, par ko tu nekad neesi runājis, ir kāds sakars ar tavu pašreizējo stāvokli. Ir taču, vai ne? Lai paliek, Mela, lūdzu. Agrāk vai vēlāk tev vajadzēs ar kādu dalīties? Tu gribi, lai es tev to izstāstu tepat uz vietas tūlīt? Nu, kāpēc ne? Jā, kāpēc, lai es tev to nepastāstītu? Tas neprasīs daudz laika. Tu lasīji protokolu un liecības, tā vismaz tu saki. Tātad tu zini gandrīz visu, kas tajā dienā notika. Zinu, Keiz, ka mazā sporta lidmašīna sadūrās gaisā ar citu lidmašīnu. Pirms sadūrsmes dispečers, tas bija tu, devu pareizu komandu, bet pilots savlaicīgi nenoreaģēja. Tajā brīdī, kad tas notika, es biju aizkavējies tualetē. Manā vietā palika praktikants. Bet grupas vecākais Perijs Junts bija par daudz aizņemts pats ar savu sektoru, lai praktikantam pievērst pietiekuši daudz uzmanības. Kad atgriezos, notikums jau bija nobriedis. Mūsu zonā pēkšņi bija parādījusies nezināma lidmašīna un draudēja sadursme. Komandu, kas varētu lidmašīnu glābties, gan paspēju dot laikā, bet traģēdiju gaisā, kā tu jau zini, tā nenovērsa. Mani tomēr attaisnoja un visu vainu uzvēla Perijam Juntam. Taču vainīgs pie visu tā esmu vienīgi es. Vienīgi es. Mēl, tu taču vari tāpat domā. Tikai mana nevērība pazudināja cilvēkus. Ir taču tā, Mel. Mr. Bakersfield, kabinetā jūs gaida sievu. Jūs meklē arī sniegpulcs un policijas leitnants Ordvais. Jums arī derētu atgriezties pie darba, Keiz. Atvainojiet, es jau eju. Tu vienmēr apgalvo, ka tev absolūti nepieciešami būt lidostā. Reizēm pat visas 24 stundas no vietas. Jo šeit taču pēc staviem vārdiem spriežot, ik sekundes notiek kaut kas neiedomājami svarīgs. Šodien tas patiešām tā ir. Bet nevienmēr. Tu gribi zināt, vai es dažkārt nekavējos tāpēc, ka man negribas iet mājās, ja? Beidzu, tu godīgi atzīsties. Es patiešām priecājos par katru attaisnojošu iemeslu nepiedalīties saviesīgā dzīvē, kur es neciešu, un tu to pati labi zini. Mums ar tevi viss ir aizgājis pārāk tālu. Vai ne? Baidos, ka tā. Jā, es klausos. Leitnants Ordvais, mani puiši ir aizturējuši kā sievieti. Viņi bezmērķīgi līta pa centrālo zāli un raudāja. Vest uz policijas nodaļu nebija iemesla. Ja jums būtu iespējams, lūdzu aprunājieties ar viņu, ja?
Nezinu tikai, kāds no manas būs labums. Labi. Mēģināšu ar viņu vēlāk parunāt. Paldies. Ja tu varētu būt citādāks, saprast arī mani. Bet nē, vienmēr tikai tu. Visu mūžu tikai tas, ko tu gribi vai tu negribi. Ja tu spētu rēķināties arī ar to, ko es gribu. Sešas vakaras nedēļā ar melnu kaklasaiti un septītu ar baltu, ja? Un ja arī tā? Kāpēc ne? Es varētu sacīt to pašu. Ja tu spētu būt citādāk, ja tu varētu mainīties un tā tālāk. Diemžēl cilvēki nemainās, vismaz galvenajā ne. Viņi tikai pielāgojas. Tur acīm redzot arī meklējumu laulības būtību. Divi cilvēki viens otram pielāgojas. Šis process nevar būt vienpusīgs. Un nebija. Es mēģināju pielāgoties, un liekas to arī. Nezinu, kurš no mums vairāk pūlējies. Man liekas es. Tev droši vien, ka tu. Svarīgs ir kas cits. Mēs pūlējamies ilgi, bet neveiksmīgi. Iekšā. O, atvainojiet, lūdzu, Mrs. Bakersfielde. Es varbūt pienākšu vēlāk. Ko jūs gribējāt teikt, Ned? Nu, pie jums tur ir tā kompānija no Medeūdes. Protestē pret lidmašīnu troksni. Prasa, lai lidmašīnas nelido pārpilsētē, bet ja lido, lai tad klusina dzinējus. Vai jūs viņiem paskaidrojāt, ka šodien situācija ir ārkārtēja? Sniega vētra. Un skrejceļš laukā no ierindas. Jā, bet viņi neko negrib dzirdēt. Liekas, Medeovūdas pilsoņas ir sakūdījis kāds advokāts, apsolījis uzvaru un par to iekasējis $75 no galviņas. Un cik tad viņi tur ir? Centrālajā zālē ap 200. Tātad advokāta honorārs par apšaubām pakalpojumu būs $15,000. Veikli nostrādāts. Atnākuši arī trīs reportieri. Tur visi viņi uzgaida. Ja tas pašlaik jūs ļoti traucē, es teikšu viņiem, lai pienāk citreiz. Nē, es drīz iešu. Lai viņi mazliet pagaida. Labi, mēs jūs gaidām. Laikam jau tev taisnība. Tas, ko tu nu pat sacīji, man pašai liekas, ka mums labāk būtu šķirties. Tu esi par to pārliecināta? Tas ir nopietnas solis. Pārliecināta. Jā, pārliecināta. Tad tas droši vien ir pareizs lēmums. Tu arī esi par to pārliecināts? Jā, pārliecināts. Tātad nolemts? Jā. Man ļoti žēl, ka tā ir iznācis, bet... Man arī. Tas taču ir visprātīgākais, vai ne? Jā. Noteikti. Kad Dievs, vai tiešām visu laiku te kāds lauzīsies iekšā? Kas tur ir? Mel, man vajadzīs jūs padoms. Atvainojiet, es domāju, ka jūs esat viens. Jūs gandrīz nemaldāties. Pēc dažām sekundēm manis te vairs nebūs. Es varu pienākt vēlāk, Mrs. Bakersfielde. Es negribēju jūs traucēt. Liekas gan, ka jūs iztraucējāt mūs pašā laikā. Starp citu, man gribētu zināt, kā jūs uzminējāt, kas es esmu? Tāpat ienāca prātā. Vai arī man jābūt tikpat veiklai minētājai, ne, Mel? Nebūt, nē. Iepazīstieties. Mrs. Livingstonam, aviokompānijas Transamerika darbinieca. Cik jauki, ka tā nav delegācija ar savām garlaicīgajām problēmām. Jums arī ir kāda problēma? Es jau teicu, ka man ir vajadzīgs padoms. Ak, tā gan? Darba lietas vai personīgas? Izbeidz, Cindy. Kādas tev tiesības? Kādas man tiesības? Nu un? Un kāpēc man jāizbeidz? Vai tu pats man mūžīgi nepārmet, ka es neinteresējoties par tavu darbu un problēmām? Tad noredzi tavas draudzenes problēma ir man visai dzīvi ieinteresējusi, protams, ja tāda problēma vispār ir. Jā, ir. Par reizi 0-2. Tas ir uz Romu, Mrs. Bakersfielde. Lidmašīna pacēlās gaisā pirms pusstundas. Kas vainas reizam 0-2? Patiesību sakot, es pati neesmu īsti skaidrībā. Droši uz priekšu. Izdomāju. Siet klusu. Kas bija? Muitas inspektors Stendišs ievērojas kādu kalsnu vīru, kurš pārāk lielu uzmanību pievērs savam portfeļu tipu čemodāniņam.
Pasažieris ļoti nervozējis un Stendišs domā, ka viņš ved kontrabandu. Pat tādā gadījumā, ja šis vīrs ved kontrabandu uz Itāliju, Amerikas muitē tur nav nekādas daļas. Katra valsts, lai rūpējas pati par sevi. Protams, tā man atbildēja arī transporta daļā. Bet man nebija mieru un es sāku pārbaudīt. Ko pārbaudīt? Es apzvanīju reģistrātorus. Lidostā neatcerējās, bet pilsētas aģents gan. To ar čemodāniņu. Tā es uzzināju vārdu. Arī ārējais izskats un viss cits atbildi teiktajam. Pagaidām es vēl neko sevišķi nesaskatu. Pilsētas aģents vēl atcerējās, ka viņam nav bijis nekādas bagāžas. Viņš drausmīgi nervozējis. Nervozē daudz. Ja katru... Kā? Nekādas bagāžas? Ceļojumam uz Romu. Nekādas izņemot to mazo čemodāniņu, ko ievēroja inspektors Stendišs. Pilsētas aģents to nosauc par portfeli. Tādā ceļā neviens nedodas bez bagāžas. Tieši par to es domāju. Halo, apdrošināšanas reģistrācijas galds? Jā, šeit reģistrātori Bunija. Bakersfields, lūdzu ierasties pie manis. Pēc salu un puteņa ārā, pie jums te ir silti un mājīgi. Sveicināti, esmu Joe Patroni. Mēs jūs tik ilgi gaidījām. Kāpēc izslēdzāt mūziku? Tā jau netraucē. Kā redzat, esam strupceļā. Tāda vētra. Nav ko nokārt degunu. Mēs jau neprasām, lai jūs kāpat lejā un strādājat ar lāpstu. Katram savs darbs. Pareizi, pareizi. Tikai mums, diemžēl, darbu vēl piespēlē no malas. Nesauktu, negaidīt. Ja jūs, mister Patroni, domājat to, kas te noticis, tad cerams negribat teikt, ka es iesēdināju savu lidmašīnu tīšām. Nē, es negribu teikt, ne. Bet ja jau reiz tas ir noticis, tad man jābūt drošam, ka mēs to izvilksim ar pirmo rāvienu. Ja ne, tad lidmašīna iestiks vēl dziļāk. Ko jūs sacītu, ja es sēstos pie vadības pulca jūsu krēslā un pamēģinātu to dampu izraut? Ko? Jūs, pateicos, man jau tāpat gaida nepatīkam saruna ar kompānijas vecāko pilotu. Un... Piedodiet, kapteini, izvilkt iestrēguši lidmašīnu nav joks. Man te ir gadījies darīt un tagad ir zināma pieredze. Varbūt ļausiet man tomēr arī šoreiz? Nu nē, es zinu, kas jūs esat, mister Patronie. Man sacīja, ka jūs labāk par jebkuru citu palīdzēsit mums tikt laukā un es nešaubos, ka jums atļauts manevrēt ar lidmašīnu uz zemes. Bet atļaujiet piebilst, ka mums ar pirmo pilotu pie tām atļauts arī lidot. Tāpēc lidmašīnu vadīsim mēs paši. Nu, kā vēlaties, iegomējiet tikai vienu. Tik līdz došu jums zīmi, gāzes sektorus uz priekšu līdz pašam galam. Līdz galam. Skaidrs? Ja noraustīsties, viss būs pa galam. Gaidiet manu komandu. Arī uz mūsu ģeneratoriem. Atvienojiet savējo. Atvienots. Kad būs gatavs, sāciet. Dodu gāzi. Vairāk gāzes. Sektors uz priekšu līdz pašam galam. Līdz atturim. Mans parāds. Komandieri, vai jūs dzirdat līdz atturim? Patroni, ja es došu pilnu jaudu, Boeing ietriekšies ar degunu zemē un sašķīdīs gabalos. Es atturim strāpsies. Tikai saņemiet dūšu un trenciet ar visiem dzinējiem uz pēdējo. Saņemiet pats savu dūšu. Neslēdziet laukā, lai griežu stukšgaitā. Es kāpju mašīnē un sēžos pie stūras. Tūlīt! Es parādzu noraustījāties. Cik tev vajadzēja un lidmašīna būt ārā? Iespējam. No iespējams arī, ka tā provokācija man vienīgās saprātīgā rīcība. Vai jūsu brigāde pieņems lidmašīnu? Pieņemam. Kad jūs lidmašīnu šādā vai tādā veidā izvilksit, jūsu kompānija vienosies ar mūsējo. Bet pagaidām ar labu nakti. Mēs aizējām. Nu gan atliek vienīgi palūgu tebes tēvu, lai piepalīdz no augšas ar ķeks. Citādi nekā.
Jāmēģina vēlreiz. Raksim atkal. Padziļināsim tranšejas zem pašiem riteņiem. Un tad laidīsim atkal dzinējus vaļā. Tikai šoreiz es to darīšu pats. Ja man neizdosies izvilkt ar labu, kāds vēl sadomās nabadzīt saspēl gabalos. Tātad zelta argus atrodas gaisā jau vairāk nekā stundu. Čikāgas centrs nodeva lidmašīnu Cleveland centram 0:27, Cleveland savukārt nodeva lidmašīnu Toronto 1:03. Pašlaik lidmašīna atrodas Ontārio provincē. Kāpēc jūs? Jā, un vēl Džo Patroni lika teikt, ka skrējceļu 3:0 nevarēs lietot vēl vismaz stundu. Skaidrs. Tā. Bunī, vai jūs pārdevāt daudz sabrošināšanas polises uzreiz 0:02? Mazliet vairāk nekā parasti, Mr. Bakersfield. Un uz citiem reisiem arī. Tas ir vētras dēļ. Sliktā laikā vienmēr vairāk apdrošinās. Nolasiet man lūdzu uzvārdus un summas, par kādām viņa apdrošinājās. Tūlīt, Mr. Bakersfield, man tikai... Taņem, kas sauc to pasažieru čemodāniņu? Guerrero. D. O. Guerrero. Bunī, paskatieties, vai sarakstā nav atzīmēts uzvārds Guerrero. Jā, ir. D. O. Guerrero. Pastāstiet man par šo polisi. Klients apdrošinājās par 300,000. Maksādams par polisi, viņš izgrāba no kabatas pēdējo sīk naudu. Jūs viņu labi ievērojat? Ļoti daudz cilvēku apdrošinājās. Viņš ir tāds vājš, kaulains svirs, bālu seju un iekritušiem vaigiem. Viņam ir plānas lūpas, rūzganas ūsiņas un garš dzīslēns kakls. Es ievēroju, ka rokās viņš krampjēn turēja mazu čemodāniņu. Lai samaksātu $10 par polisi, viņš lasīja kopā sīk naudu. Visu laiku viņš drausmīgi nervozēja un ļoti nopriecājās, ka svarka, bet atrada $5. Debes Dievs, un neraugoties uz visu to, jūs izrakstījāt viņam polisi? Es domāju... Mēs tērējam laiku. Varbūt viņš ir vienkārši duls un čemodāniņā ir tikai pidžama un zobesuka. Taču lidmašīnas komandieris ir jābrīdina. Taņem, lūdzu rīkojieties. Bet jūs, leitnant Ordvei, lūdzu ataiciniet šito sievieti. Parunāsim tagad ar viņu. Bunī, jūs varat būt brīvi. Paldies. Apsēdieties lūdzu šeit, Mrs. Guerrero. Mrs. Guerrero, jūs vīrs aizlidoja uz Romu. Kāpēc jūs vīrs lido uz Romu? Nezinu. Jums tur ir draugi, radinieki? Nē. Milānā ir tāls radinieks. Jūs vīrs sarakstās ar to radinieku? Nē. Paklausieties, leitnant, neviens nelido uz Milānu ar reisi 0:02. Lido taisni. Un šovakar uz Milānu jau aizgāja lidmašīna. Jā. Vai jūs vīram ir kāda darījuma Romā? Nē, domāju, ka nē. Ar ko nodarbojas jūs vīrs? Viņš ir... Bija būvuzņēmējs. Bija vairs, nav? Viņam nelaimējās. Finansiāli? Jā. Bet kāpēc jūs tā jautājat? Viņš ir izputējis parādos. Jā. Jā. Kur viņš ņem naudu lidojumam uz Romu? Man liekas, ka biļete ir izrakstīta uz kredīti. Es atradu lukšo kvīti. Izrakstīt uz Guerrero vārdu un paraksts nesalasāms. Kur jūs ņemat šo papīrīti? Es to atradu, meklējot nakts kreklu. Es atnācu no darba, es strādāju kafenicā. Diena bija smaga, daudz apmeklētāju. Esmu mazliet apaugstējusies un gribēju ātrāk likties gultā. Un tad arī atvilkt nepamanīju šo kvīti. Neko nesapratu un tūliņ steidzos uz lidostu. Domāju, satikšu vīru, visi noskaidrošu. Redzēt nepaspēju. Tāda vētra. Taksometra šoferis man noblēdīja $8, tie man bija pēdējie. Tātad līdz šim vakaram jums nebija nejausmas, kad jūs vīrs taisās kaut kur lidot? Jā, sir. Vai jūs vīra rīcība dažkārt nav bijusi neloģiska? Varbūt pašā pēdējā laikā. Jūs vīram šodien bija līdz čemodāniņš. Mazs čemodāniņš, kādā parasti nesā papīrus. Tas jūs vīram bija ļoti dārgs. Kas tur varēja būt iekšā? Nezinu, sir.
Jūs sacījāt, Inese, ka jūs vīrs bija būvuzņemējs, ja? Jā. Vai darba procesā viņam gadījās rīkoties ar sprākstvielām? Jā, ļoti bieži. Jūs vīrs labi pazīst sprākstvielas? Man liekas, ka jā, viņam bieži vajadzēja ar tam strādāt. Un viņam patika, bet... Jūs vīrs turēja mājās sprākstvielas? Viņam bija palikušas. No tiem laikiem, kad viņš strādāja uz būvēm? Jā. Kur viņš tās glabāja? Vienkārši atvilktnē. Kur tieši? Guļamistabā. Jūs kaut ko atcerējāties? Šovakar es kaut kā sāku, man nemaz nepievērs uzmanību tiem... Dinamītiem un kapsulām? Jā. Sakiet ātrāk. Atvilktne bija tukša. Laiks, nepielūdzamais laiks, tas te kā smiltis pulkstenī. Nu šo smilšu stobriņā paliek arvien mazāk un mazāk. Vēl pusstunda, un lidmašīna būs Atlantijas okeāna vidū. Viss, kas paliks pāri, sabirs jūrā. Varēs minēt. Bet nepierādīt, ka eksplozija izsaukta tīšām. Interesanti, vai tajā brīdī es, mūžīgais neveiksmīgs Guerrero, paspējušu aptvert notiekošo, kaut vai sekundes daļiņu baudīt savu triumfu. Un tad žēlsirdīgā nebūtība. Mana dzīve ir bijusi viena vienīga neveiksme. Visi plāni un visas lielās ieceres manā mūžā ir cietušas fiasko. Šoreiz tas nenotiks. Šoreiz, kad es padodos, tiks atmaksāts par visu. Šis solis sagādās Inesei un puikām pārticību. Par tiem, kas te sēž līdzās, man nav nekādas daļas. Nekad neviens par mani nav licies ziņas. Tagad man nav nekādas daļas gar šiem pasažieriem. Viņi man ir sveši. Visi, mēs visi esam sveši viens otram. Mēs visi esam vientuļi un katrs cīnāmies tikai par sevi. Kad neveicās man un es vairāk kārt bankrotēju, neatradās neviena, kas man palīdzētu. Tagad es pats sev palīdzēšu, tikai sev. Es visus ienīstu, visus bez izņēmuma, īpašo veceni, kas te nepārstāj tērgāt un ir sacēlus veseli ļembastu. Ko viņa grib no manas? Ko viņa man uzmācas? Lūdzu, mana biļete, es nekur neiešu. Ko jūs man vāžaties? Es tu mīļais cilvēks, ar tu palīdzi. Liecieties mierā! Lai jums palīdz citi pasažieri! Mierā, kad jums saka! Man par jums nav nekāds daļas! Mērēs, Rikmen! Dodies ar čemodāniņu! Atdodies! Tūlīt atdodies čemodāniņu! Ko tas nozīmē? Kā jūs drīkst? Atdodies! Jā! Atdodies! Kā jūs Ko jūs darat? Čemodāni ir bumba! Neviens! Neviens, nenāciet man klāt! Stāt! Es soli tuvāk! Citādi tuvi panauša un priču! Jūs turiet tuvāk! Neblisiniet acis, grābiet cieto tipu ar čemodāni! Viņam ir bumba! Runā Transamerika reiss 02. Mums radušās grūtības. Lūdzam Toronto gaisa dispečera atļauju atgriezties Linkolna lidostā un radaru vadību visā atpakaļceļa garumā. Transamerika reiss 02. Jūs sapratu. Varat sākt reiso pagriezienu. Virziens 20. Jūs sapratu, Toronto. Sākam pagriezienu. Taisīsim plato virāžu.
Transamerika reiz divi. Platai virāžai piekrītam. Ar salauztēmu kuru. Mēs atrodamies 26 tūkstoši pēdu augstumā. Visi ešeloni zem jums brīvi. Tiklīdz varēsiet, ziņojiet par saviem nodomiem. Turieties, esam ar jums. Kaut tikai lidmašīna nesašķīstu. Augstums stūri īsti labi neklausa. Arī virziens stūri ķeras. Vadībai. 12 tūkstoši pēdu. 11. 10. Esam pārgājuši uz horizontālo lidojumu. Šajā augstumā jau var normāli elpot. Kapteiņ! Jā, dakter? Pirmā palīdzība cietušajiem ir sniegta. Vismagāk ir cietusi jūs pavadone Miss Maigana. Viņa atradās vistuvāk sprādziena vietai un ar savu ķermeni aizkavēja dehermetizācijas vilni. Kas ir ar viņu, dakter? Turpiniet! Neskatoties uz ieelpoto skābekli, viņa vēl joprojām ir nesamaņā. Viņa ir daudz plēstu brūču uz sejas un krūtīm, liels asiņzaudējums, rokas un atslēgas kaulu lūzumi, smadziņas atricinājums. Lūdzu ziņot lidostai, ka pēc nosiešanās nekavējoši vajadzīgs hirurgs okulists. Hirurgs okulists? Jūs gribat teikt, ka skartas acis? Kreisajā acī ir šķembas. Ak, Dievs! Nesteiksimies ar sliedzieniem. Man ir viens jautājums, dakteri. Gvena, Miss Megan, viņa bija stāvoklī. Vai tas var atsaukties uz grūtniecību? Kā to iepriekš var zināt? Droši vien pats grūtniecības sākums? Jā, pats sākums. Miss Megana gan nebija tik ilgi bez skābekļa, lai tas varētu atsaukties uz bērnu. Iekšēji ievainojumi viņa nav. Ja viņa paliks dzīva un pie tūlītējas hospitalizācijas ir cerība, ka paliks, bērnam vajadzētu piedzimt normālam. Šovakar tik daļa un starojoša. Pēkšņi vai paliks dzīva. Vairs nekādas neapoles. Visi mums plāni sabrukuši. Kā viņi teica pirms dažām stundām? Nelaimi tā, ka es tevi mīlu, Verno. Es taču arī Gvenu mīlu. Kāpēc es sevi mānu? Mr. Bakersfield, jūs dodaties līdz lauka apgaitā. Es braukšu jums līdz. Kāpēc mašīnā, Taņa? Kāds ir stāvoklis? Skraicējuši vēl joprojām no brīvs. Esam izsaukuši ugunsdzēsējus un nav arī skolēni. Gadījumā, ja patronī neizdosies tik galā ar Boeing, vajadzēs pielietot tehniku un lidmašīnas sagraut. Tas ir nepiedodam, ka tādai lidostai kā mūsējā ir tikai viens pietiekam garš skraicējuši. Jā. Lido staugu, bet jauns skraidceļš pat netiek ieplānots. Un tā ir politika. Jūs taču zināt, ka pilsētas mērs nosaka pilnvaroto padomes sastāvu. Bet vairums tās locekļi ir politiski darbinieki. Ja uz mēri izdara attiecīgu spiedienu, tad finansēts tiek nevis nepieciešamības diktētais projekts, bet tas, kas efektīgāk izskatās vēlētāju acīs. Skraidceļa projekti izgāzi jau trīs reizes. Bet trīsstāvīgā garāža, bez kuras itin labi varētu iztikt, tik uzcelta tūlīt, jo tā uzskatām demonstrē rūpes par vēlētājiem.
To, ko saku jums, es šodien pat teikšu arī pirmajam reportierim, kas pagadīsies ceļā. Pašlaik man ir īstais noskaņojums tādā intervijā. Mēs te spriežam par skrejceļiem, sabiedrisko domu un visu ko. Bet kā ar tiem cilvēkiem lidmašīnā? Ko viņi tagad jūt? Kādas nāves bailes viņiem jāpārcīš? Jā, nāves bailes. Ja tikai viņi nav zaudējuši samaņu, vairs neapzinās, kas ar viņiem notiek. Runā mašīna numur 1, Bakersfields. Vai patronī zina parādu šo situāciju? Tieši tā, uzturam sakars. Ko viņš saka? Viņš domā novākt iestrēgušo laineru pēc 20 minūtēm. Vai viņam ir 100% pārliecība? Nē. Cikos sēdīsies reizes 0-2? Apmēram pēc 30 minūtēm. Vai esat saņēmuši ziņojumu, kādā stāvoklī atrodas iet uz lidmašīnu? No Čikāgas centra pieņemam raidogramu, tūlīt nolasīšu. Lidmašīna smagi pārslūgot, sēdīsimies ar lielu ātrumu. Mums ir bojāts stabilizators un ķeras virzien stūre. Ja mūs sēdinās uz skrejceļa 2-5, tad pēc nepilnas stundas paliks tikai lidmašīnas vraks, kāds 100 līķu un ievainoto. Tas skan briesmīgi. Jūs sapratu. Mašīna numur 1 izsauc sniega komandas pulti. Sniega pulti, Feroz klausās. Denīm. Visu sniegu tīrītājs un smagos greiders nosūtīt uz 3-0 pie iestrēgušās mašīnas. Un lai tie tur gaida tālākos rīkojumus. Jūs sapratu, tiks izpildīts. Un tagad klausieties uzmanīgi. Visiem tīrītājiem un greideriem izvietoties iestrēgušā Boeinga tiešā tūmā. Mašīnas nedrīkst nostāties ceļā Boeingam. Ko pēc dažām minūtēm Džo Patronī vēl mēģinās izkustināt pašu spēkiem. Ja šis mēģinājums nedos vēlamo rezultātu, greideris saņems pavēli lidmašīnu novākt no skrejceļa. Skrejceļam jābūt tīram nevēlākā pēc 25 minūtēm. Rīkojumu, kad greideriem un sniega tīrītājiem jāsāk darboties, došu es. Skaidrs? Liekas skaidrs. Un īpaši iegaumējiet vienu. Laižot darbā smago tehniku, rīkoties tikai pēc manas pavēles. Tikai un vienīgi manas. Nu, protams, labāk jūsu nekā manas. Jūs noteikti zināt, ko mūsu tehnika izdarīs ar nabaga Boeingu. Novāks. Un tas pašreiz ir galvenais. Jā, novāks. 6 miljonus dolāru. Un Elsprāvs saspers lidmašīnu gabalos. Pēc tam Aero Mexican saspers gabalos mūs. Tas ir atkarīgs no redzes viedokļa. Ja Boeinga īpašnieki pašlaik būtu avarējušajā lidmašīnā, viņi pirmie brēktu vāciet nost. Tas ir viss. Es arī brēktu vāciet nost. Jūs rīkojāties pareizi. Lai kas notiktu pēc tam, šobrīd es nekad neizmirsīšu. Iespējams, ka tā rīkoties nemaz nevajadzēs. Mums vēl ir 20 minūtes. Cerēsim, ka pietiks. Ā, direktors, tas, ko tu tur esi sadomājis, nekam nedar, draugs. Pilnīgi veselu lidmašīnu ar greideriem. Bez prātesi, vai? Nē, tikai bez skrejceļa. Tad mēģināšu tev glābt no šīs ārprātības. Iedomājies tehnika. Pavāc savus uzvalkumās spēļmantiņus tālāk no lidmašīnas. Riepis skatīties. Pēc minūtēm 15 vai vēl ātrāk es to plostu izšķūrēšu lauku. Džo, iegaumē vienu. Kad DKP sacīs, ka laiks ir beidzies, nekādu iebildumu. Ja dzinēji darbosies, momentā izslēgsi. Un tūlīt novāks no ceļa savu mašinēriju un cilvēkus. Tu saprati, momentā es būšu mašīnā un visas ziņas sanāks pie manas. Minūte pāri 12. Mani mums par lidmašīnai atvēlamo skrejceļu jāpieņem nevēlāk, kā 5 minūtes pirms nosēšanās. Pēc tam vairs neko nevarēs grozīt, un lidmašīnas liktenis būs izlemts. Pēc tam lidmašīna parādīsies mūsu novērošanas zonā ātrāk nekā paredzēts. Tātad līdz galējiem lēmumam 17 minūtes. Varbūt pat ne tās. Runā mašīna numur 1. Izsauc DKP. Man vajadzīga patstāvīga informācija par lidmašīnu, kas nāk uz nosēšanos. Lūdzu atstāt šo viļņu garumu tikai manā rīcībā. Ir darīts viss regulārie reisi, jau pārslēgt uz citu viļņu garumu. Sniegsim jums pastāvīgu informāciju. Kas tagad būs? Atliek tikai gaidīt. Arī sniega tīrītāji un greideri stāv un gaida. Kā maita ērgļi. Skatieties, Džo Patronī skrien augšā pa trapu. Ieiet lidmašīnā, trapu atrauj nost.
DKP mašīna numur 1. Čikāgas centrs ziņo, ka minētā lidmašīna tiks nodota Linkolna novērošanas zonai 017. 11 minūtes līdz lēmumam. Džo iedarbina zinējis. Jauns ziņojums no Čikāgas centra lidmašīna ienāks mūsu gaisa zonā pēc 7 minūtēm. Tātad vēl ātrāk. Vēl viņš var paspēt. Kāpēc netiek dota pilna jauda? Nē, es to laikam neizturēšu. Runā galvenais dispečers. Kas ar skrejceļu 3-0? Ir kāds izmaiņas? Lidmašīna nekustas. Visi dzinēji strādā, bet mašīna nekustas. Pagaidiet brīdi. Neraidiet vēl lidmašīnu uz 2-5. Stāvoklis uz 3-0 tūlīt mainīsies. Smadzenes vēl ar vienu turpina domāt divās plāksnēs. Vienā dzīvo lidmašīnu, otrajā mans paša liktenis. Smadzenes tagad atkādina elektrisko spuldzīti, kas viss pilgtāk uzliesmo pirms izzišanas. Izvēle ir notikusi. Esmu izvēlējies starp mokām un mieru. Miers. Aizmirstība un piedošana. Ilgotais un sengaidītais miers. Vēl nebūs pienācis rīts, kad iestāsies mūžīgais miers. Šonakt pat. Varbūt es jūku prātā. Es tam citu kādu tam nozīme. Esmu viens un būdams viens. Esmu izvēlējies mieru. Kāds ārprātīgais apdrošinājies un uzspridzinājis lidmašīnām bumbu. Vairāk cilvēki ievainot, smagi sakropļot vecākā pavadona Gwen Megan, starp cietušajiem ir arī bērni. Izstrādās savu nosēdināšanas plānkais, un kad lidmašīna nodos tev, pieviesies tikai tai. Par visu pārējo rūpēsimies mēs citi. Es negribu, lai man būtu kāds sakars ar šo lidmašīnu. Es negribu nekā kopīgi ar visu to. Es nevēlos un nespēju kaut ko sapirādīt. Bet ja es tikšu galā ar šo uzdevumu, vai tas ko mainīs? Un ja netikšu galā, pilādīšu kādu kļūdu. Un vēlreiz iesbojā lidmašīna, šoreiz pilna cilvēku, iesbojā manas vainas dēļ. Esam saņēmuši signālu no Čikāgas centra. Reisu 0-2 nodod mums pēc 3 minūtēm. Uz lauku vēl ir viena mēģina atbrīvot 3-0. Tur ir arī jūsu brālis. Ja lidmašīna pat neies, viņš liks to novākt ar greideriem. Visi baidās, vai pietiks laika. Ja Mels ir pieņēmis tādu lēmumu, viņš ir pārliecināts, ka pietiks. Mels vienmēr ar visu tiek galā. Viņš prot pakļaut notikumu gaitu savai gribai. Man tas neizdodas, un ja izdodas, tad nevienmēr un ne tā, Kamila. Ar to mēs atšķiramies viens no otra. Ekrāns tur ir parādās dubultu zvaigznīku. Raisinam ir galā arī signāls. Beigt. Ātrāk. Beigt no šajienas. Es netikšu to galā. Bet uzņems kāds cits, kamēr nav par vēlu. Tas nav sapnis, tā ir īstenība. Vai tiešām viss atkārtosies no jaunā? Transamerikā Zelta Argus reis 02. Atrodas 30 jūdzes uz dienvidu austrumiem lidostas. Virzienas 250. Jūs sapratām. Lidmašīna parādījusies uz radaru. Pārsliedziet to uz mūsu vilni. Tagad Čikāgas centra dzesmu rādījums lidmašīnai pārslēgties uz citu vilni un novērās lēmīgi nosēšanos. Sēžot šajā siltajā telpā ir grūti ticēt, ka augsta debesīs ievainot lidmašīnu laušu ceļu un var aiziet bojā. Aiziet bojā, zemi nesasniegusi. Un
mēs būsim līdzvainīgi. Mēs kas no šā brīža atbildam par tā slikteni. Arī es. Linkolna dispečera punktam. Runā Transamerika reis 02. Turamies 6000 pēdu augstumā. Virziens 250. Es negribu vēlreiz to visu. Tas man ir padaudz. Padaudz. Ja tu dar kā cits. Es negribu pārņemt lidojumu vadību. Linkolna dispečera punkts. Ūdeni esat iekrituši vai vēlas jūs rāvis? Pie vēlna dispečera dienesta, pie vēlna visas, kas mani piespieda nodarboties ar to, ko nekad neesmu gribējis. Pie vēlna melu. Viņa pašpārliecinātība un prasme tikti galvenā ar jebkuru lietu. Pie vēlna visu, kas uz zemes, visu, visu līdz pēdējām. Transamerika, reisam 02, runā Linkolna dispečera punkts. Piedodiet aizkavēšanos. Vēl ar vienu ceram nosēdināt jūs uz 3-0. Precīzi zināsim pēc trim augstākais 5 minūtēm. Jūs sapratu. Informējiet mūs arī turpmāk. Mašīna numuru 1. Snieg tīrītājiem un greideriem novākt aeromeksikān lidmašīnu no skrejceļa. Patronī, izslēgt dzinējus. Pilnīgi veselu, skaistu, modernu lidmašīnu savām paša rokām pārvērst lūžņu kaudzē. Lidmašīnu, kas ir cilvēku domas, pašaizliedzības, ilga darba un pat mīlestības augas. Lai nu ko, tikai nelabprātīgi iznīcināt to visu. Šo patronī atkārtoju. Jūsu laiks beidzies. Slāpējiet zinējus. Neko nevar dzirdēt, dēli, jelles troksnis. Pēdējais novārī vīriem zina, ka tad, kad panikā trīcošie mikstpiediņi kliedz, ka nu vairs laika nav nemaz, kāda minūte tomēr vēl ir. Lidmašīna kratās kā druģa lēkme. Vai nu tā ietrieksies ar degunu zemē, vai to sašķēdīs greideri. Pie vēlna rauju līdz atturim. Transamerika reis 02. Grieziet pa labi. Virziens 285. Skraicējuši 3-0 ir brīvs. Paldies Dievam pašā laikā. Jūs sapratu. Transamerika reis 02. Uz skraicēļa vieglas sniega segums. Vējš ziemeļrietumu 30 mezglu. Redzu skraicēļu. Reis 02 jūs sapratu. Dodam atļauju nosēsties. Pārslēdzieties uz zemes dispečera vilni. Veiksmīgi novēršanos. Viss. Klausos. Manas nabagas mazenes. Tās grib mieru. Nabaga, nabagas mazenes. Savādi. Cilvēks mazenes spēj uzlidot fantāzijas augstumos. Radīt ceju un rada ar sīkstas kapēlu un virskaņas lidmašīnu. Un šīs pašas mazenes spēj sagatavot domu par nāvi. Ar aviāciju viss būs cauri, tas nav izlemts. Varbūt es spēšu dzīvot tālāk. Varbūt. Tikai es neesmu pārliecināts, ka man tas izdosies. Neesmu pārliecināts. Es vairs ne par ko neesmu pārliecināts. Nevaru viens. Es nevaru.